Ja citus gadus kunga kristīšanas svētkos Radža ūdenskrātuvē Jēkabpilī pulcējās liels cilvēku pūlis, tad šogad saistībā ar COVID-19 pandēmiju svētku rituālu interesenti veica individuāli, brīvi izvēloties laiku. Procesu vēroja tikai daži ieinteresēti garāmgājēji, bet vairākiem līdzi bija atnākuši ģimenes locekļi. Pareizticīgie un vesticībnieki ar šo tradīciju atzīmē dienu, kad Jēzus Kristus atnāca pie Jordānas upes, lai tajā kristītos. No 5 gadu vecuma jau peldos āliņģi izziemā. Mums ir tāda ģimenes tradīcija uz jauno gadu un uz kunga kristīšanas svētkiem. Sanāk 2 reizes gadā. Jau 18 gadi kopš es sāku to darīt. Kā jūtaties? Labi. Sākumā, protams, ir adrenalīna pieplūdums. Pēc tam, kad iznāc no ūdens, sākas kaifs. Pēc tam neslimojat? Nē. Vajag rūdīties jau pirms tam. Kad eju dušā, katru dienu ieslēdzu uz 20-30 sekundēm augstu ūdeni un tā sevi gatavoju šai dienai. Peldi āliņģī veic ne tikai ticīgie, bet arī tie, kuriem rūp sava veselība un kuri to uzskata par labu veidu, kā norūdīt organismu. Es esmu tāds rūdīts ronis jau gandrīz 20 gadu garumā. Cenšos, tik līdz ir iespēja izmantot un peldēt. Un arī katru gadu, 19. datumā, ar draugiem, bez draugiem visādi kā sanākt, arī brauc uz ezeru un peldu. Ko tas dod jūsu veselībai un kā jums bija pirms jūs sākāt šo procedūru? Nu, kādreiz bija tā diezgan slimīga un salīga, man vienmēr bija ļoti augsts. Un vienkārši, nu, sāku rūdīties. Sapratu, ka tās ir labākās zāles. Un vienkārši, nu, sāku peldēt vasarā un pēc tam to visu vasaru tā kā paildzināju līdz rudenim, pēc tam atkal ziemā. Pēc iespējas, kad ir pirts un āliņģis vai vienkārši tā patās. Un kādreiz, lai teiksim, ielīst ūdenī, es skrēju, tagad es neskrēju, tagad vienkārši varu atnākt, noģerties, ielīst, izpeldēties un mierīgi tātad, nu, braukt tālāk darīt savas lietas. Pēc tam sajūta ļoti, ļoti jauka. Citus gadus Jēkabpilī āliņģa ciršanu un uzturēšanu nodrošināja Jēkabpils sporta centrs, bet gremdēšanās pasākumu organizēja Pareizticīgo baznīca sadarbībā ar pašvaldību. Šogad par visu atbildīgi paši šīs tradīcijas entuziasti. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.